Par daudz dzīvokļu māju siltināšanu stāstīts visā Latvijā, tomēr vēl joprojām iedzīvotāji šādu projektu realizāciju raugās skeptiski. Ķeguma pašvaldības pārstāvi to skaidro ar neusticību, jo pirmie siltināšanas projekti valstī neesot bijuši veiksmīgi. Tagad, kad būvnieku zināšanas un prasmes ir uzlabotas, esot jāturpina strādāt ar iedzīvotājiem, lai viņus pārliecinātu par siltināšanas darba efektivitāti un pozitīvo gūmu. Šogad Ķegumā uzsākti darbi pie pirmās daudzdzīvokļu mājas siltināšanas Ogres ielā 6, jau darbu procesā iedzīvotāji izjūtot pārmaiņas. Nav nepieciešams tik ļoti liels temperatūras siltuma apgādes sistēmā ēks. Un es domāju, ka, ja projekts būs realizēts līdz galam, iedzīvotāji vienkārši būs tikai ieguvēji. Jo, kā mēs zinām, ir 50% no attiecināmām izmaksām sadz Eiropas Savienības struktūra fonda. Nu, tas arī zināmā mērā var teikt tāds solis pareizā virzienā un varbūt pirmajiem, kā pirmajie soļi ir grūtāki, viņiem ir jāiepazīst viss tas process, lai no energo audita nonāktu līdz mājas siltināšanai. Ja. Mums ir bijuši mājas iepriekš, kur tikuši siltināts, bet pēdējos gados tā ir pirmā. Tie iepriekš, kas tika siltināti, arī tā siltināšanas tehnoloģijas ļoti stipri mainās pēdējos gados, teiksim, ja, un šī tā kā vajadzētu būt labākai. Darbus Ogres ielā 6 esot jāpabeidz līdz nākamā gada augustam. Pēc uzsāktā pirmā siltināšanas projekta pieteikumi saņemti no vēl 3 pilsētas daudzdzīvokļu namiem renovācijas projektiem. Siltināšanas projekta atbalstītāji skaidro, ka dzīvojot Latvijas klimata apstākļos jārēķinās ar lielu enerģijas patēriņu eko apkurināšanai. Apkuras sezona aizņem vidēji 6 mēnešus gadā, tāpēc ēkas fasādes siltināšana ir viens no veidiem, kā iekonomēt siltuma enerģiju. Bet tuvāko 2 gadu laikā Ķeguma pilsētā plānots arī izveidot jaunu siltumtrasi no skolas līdz Smilšu ielai, kas apietu novecojošo siltumtrasi un samazinātu siltuma zudumus. Tur ir ļoti liela tad finanšu līdzekļa nepieciešama, lai visu uzreiz centra siltuma apgādes sistēmu tā kā rekonstruētu un ar kaut ko jāsāk ir vismaz. Tālāk jau skatīsimies, būs rezultāti un pēc tālākiem rezultātiem arī skatīsimies, cik tas ir realizējams. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.